Labdien, lūdzu, sēdieties. Pasludinu Satversmes tiesas svinīgo gada atklāšanas sēdi par atvērtu. Augsti godātais valsts prezidenta kungs, augsti godātais ministru prezidenta kungs, ļoti cienījamās Saeimas priekšsēdētājas biedras kundzes, augsti godātais augstākās tiesas priekšsēdētāja kungs, ļoti cienījamā valsts kontrolieris kundze, augsti godātais tiesību sarga kungs un ļoti cienījamā Eiropas Savienības tiesas vispārējās tiesas tiesnese, dāmas un kungi. Tieši pirms gada Satversmes tiesa pirmo reizi atklāja savu jauno darba gadu ar svinīgo sēdi. Tajā tika uzsvērta Satversmes tiesas loma Latvijas kā demokrātiskas tiesiskas valsts attīstībā. Tieši Satversmes tiesai ir suverēna dota kompetence vērtēt, vai tiesību akti atbilst Satversmei. Tika atklāta arī svinīgās sēdes būtība, moderniem izaicinājumiem atbilstoša dialoga veidošana starp valsts varas atzariem, vienlaikus ievērojot, ka tiesu varai ir svarīgi saglabāt savu neatkarību. Satversmes tiesa ir viens no diviem konstitucionālajiem orgāniem, kas īsteno tiesu varu Latvijā. Satversmes tiesas uzdevums ir gādāt, lai tiesu vara tiktu saredzēta, sadzirdēta un tiktu labāk izprasta. Proti valstī nozīmīgos brīžos parasti tiek akcentēta likumdevēja vara un izpildvara. Taču demokrātiski tiesisku valsti veido trīs valsts varas atzari. Tādējādi šāda svinīgā sēde ir viens no veidiem, kā Satversmes tiesa var vērst uzmanību uz tās novērotajām sabiedrības aktualitātēm un sekmēt konstitucionālo orgānu savstarpējo cieņu. Satversmes tiesa 2019. Gadā konkretizēja no varas dalīšanas principa izrietošo starp institucionālās lojalitātes principu, kurš demokrātiskas tiesiskas valsts institūcijām ir jāievēro savstarpējās attiecībās. Minētais princips prasa tādu rīcību, kas veicina visu konstitucionālo orgānu pienākumu izpildi un savstarpējo cieņu. Jūsu klātbūtne šajā svinīgajā sēdē ir cieņa pret Satversmes tiesu, tās neatkarību un lomu demokrātiskā tiesiskā valstī. Eiropas Savienības tiesiskajā telpā Satversmes tiesa nav vienīgā augstākā nacionālā tiesa, kas šādi uzrunā gan pārējos valsts varas atzarus, gan sabiedrību kopumā. Aizsākot šo tradīciju Latvijā, Satversmes tiesa ir smēlusies iedvesmu vairāku Eiropas valstu piemēros. Turklāt ir jāatzīst, ka šobrīd tehnoloģija laikmetā arī tiesu varai ir nepieciešams aktīvi uzrunāt sabiedrību, lai citstarp sargātu demokrātiskas tiesiskas valsts vērtības un principus un stiprinātu valsts imunitāti pret iespējamiem apdraudējumiem, kurus varētu sekmēt tehnoloģija attīstība. Es novēlu, lai šī tradīcija Latvijā kļūst par neatņemamu un jēgpilnu demokrātiskas tiesiskas kultūras sastāvdaļu. Satversmes tiesa šorīt publicēja pārskatu par savu darbu 2019. Gadā. Pārskatā norādītas aktualitātes Latvijas tiesību sistēmas attīstībā un arī tas, cik atbilstoši Satversmei šo attīstību ir virzījis likumdevējs un izpildvara. Pārskatā ietverta detalizēta informācija par Satversmes tiesas 2019. Gada darba kvalitatīvajiem un kvantitatīvajiem rādītājiem. Aplūkojot Satversmes tiesas darba kvantitatīvos rādītājus, redzams, ka 2019. Gadā salīdzinājumā ar 2018. Gadu par aptuveni 40% ir pieaudzis ierosināto lietu skaits. Savukārt saņemto pieteikumu skaits ir palicis aptuveni tāds pats un kolēģijās tikuši skatīti 182 pieteikumi.
Ievērojami ir palielinājies pēc konstitucionālajām sūdzībām ierosināto lietu skaits, pamatojoties uz pieteikumiem, kuros personas norādījušas uz satversmē ietverto pamatiesību aizskārumu. 2019. Gadā ir ierosināts par aptuveni 70% vairāk lietu nekā pirms tam balstoties konstitucionālajās sūdzībās. Pieaudzis arī satversmes tiesā izvērtēto tiesību normu skaits. 2019. Gadā tas ir aptuveni par 35% lielāks nekā iepriekšējā gadā. Proti, 17 spriedumos ir izvērtētas 38 tiesību normas. Par neatbilstošām satversmei atzītas 15 tiesību normas un 23 normas ir atzītas par atbilstošām satversmei. Tiesvedību mēs esam izbeiguši trijās lietās, mēs esam vērsušies ar lūgumu pie Eiropas Savienības tiesas vienā lietā. Savu vērtējumu tiesa paudusi uz 768 lapusēm, kas ir par 200 lapusēm vairāk kā 2018. Gadā. Satversmes tiesas darbības kvantitatīvie dati ir tikai viens no tā darba atspūgiem. Satversmes tiesa ir turpinājusi strādāt pie tā, lai būtu redzamāka un saprotamāka gan Latvijā, gan arī Eiropas kopējā tiesiskā telpā. Satversmes tiesas tiesneši un darbinieki ar priekšlasījumiem un ceļojošo bērnu zīmējumu konkursu izstādi ir ciemojušies Kapsēdes pamatskolā, Dagdas vidusskolā, pamatskolā Rīdze, Kuldīgā, Liepājā, Siguldā, Madonā, Ruienā. Par tradīciju kļuvusi cieša sadarbība ar Vācijas federālo konstitucionālo tiesu, Francijas augstākajām tiesu instancēm un valsts padomi, Slovēnijas konstitucionālo tiesu, trīspusējā sadarbība ar Beļģijas un Čehijas konstitucionālām tiesām, turpinās trīspusējais dialogs ar Lietuvas konstitucionālo tiesu un Igaunijas augstāko tiesu, kuru iniciatori ir satversmes tiesa. 2019. Gadā nostiprinājās dialogs ar Austrijas konstitucionālo tiesu un Armēnijas konstitucionālo tiesu, un satversmes tiesas uzkrātā pieredze kļuvusi noderīga Latvijas īstenotajā Austrumu partnerības programmā, apmācot Moldovas konstitucionālās tiesas tiesnešus un juristus. Mums turpinās interesants un darbietilpīgs dialogs ar abām Eiropas tiesām. Vienas vai abu Eiropas tiesu nolēmumu izvērsti analizēti 70% pārskata posmā pieņemto mūsu nolēmumu. Un kā jau es minēju, mēs esam vērsušies Eiropas Savienības tiesā saistībā ar vispārīgo datu aizsardzības regulu. Jaunā tiesas darba gada nozīmīgākais Eiropas līmeņa notikums, kas norisināsies Rīgā 20. 21. Martā, ir satversmes tiesas un Eiropas Savienības tiesas kopīgi rīkotā konference ar nosaukumu Vienoti dažādībā kopējās konstitucionālās tradīcijas un nacionālā identitāte. Konferences mērķis ir veidot uzticamu un strukturētu dialogu starp Eiropas Savienības tiesu un Eiropas Savienības dalībvalstu konstitucionālajām tiesām. Kā jūs saprotat, šāds dialogs ir viens no būtiskiem faktoriem Eiropas Savienības nākotnes procesos. Satversmes tiesa jau 24 gadus ar savu judikatūru veido arvien plašāku un vienotāku izpratni par satversmi. Tiesisko ietvaru, kurā mēs dzīvojam un attīstam sevi un savu valsti. Vienlaikus satversmes tiesa nodrošina arī stabilitāti un paredzamību, kas valstīs ar senām demokrātijas tradīcijām ir normāli, bet Latvijā vēl samērā nepierasti, jo visu laiku esam dzīvojuši nepārtrauktā pārmaiņu režīmā. Aizgājušais gads spilti parādīja, ka arī 10 gadus vecām un pat vēl senākām tiesas atziņām ir ne tikai būtiska loma pašas tiesas darbā, bet tām ir praktiska pielietojamība lēmumu pieņemšanas procesā arī pārējiem varas atzariem. Satversmes tiesa savos spriedumos ir izveidojusi un pielieto metodoloģiju, kas iezīmē skaidru un tiesisku ceļu, kā nonākt pie tiesiskiem politiskiem lēmumiem. Ievērojot satversmes un līdz ar to satversmes tiesas lomu nepārtrauktajā mūsu sabiedrības attīstībā, viens no šīs sēdes uzdevumiem ir, atzīmējot atsevišķas pērn satversmes tiesā skatītās lietas un tiesas konkrētās atziņas, sniegt ievirzi būtiskām tēmām jaunajā gadā, lai turpinātu stiprināt tiesiskos procesus valstī.
Pagājušā gadā taisītie nolēmumi aptver dažādas mūsu sabiedrībā pastāvošas tiesisko attiecību jomas. Tiesa pērn vērtēja tādus jautājumus kā krimināla atbildība nosakoša regulējuma skaidrību, sociālo pabalstu pieejamību, virsstundu apmaksu, azartspēļu izvietošanas aizliegumu, aizliegumu laulātam adoptēt otrā laulātā bērnu, atsevišķus īpašumu tiesību aspektus un daudzas citas. Es gribētu pievērst uzmanību diviem jautājumiem, kuri ir vienojoši visām tiesā skatītajām lietām. Proti, Satversmes tiesai 2019. Gadā nācies konkretizēt cilvēka cieņas saturu Latvijā un sniegt būtiskas norādes attiecībā uz labas likumdošanas principu. Satversmes ievada 4. Rindkopa noteica, ka Latvija kā demokrātiska tiesiska valsts balstās uz cilvēka cieņu. Tieši cilvēka cieņa kā konstitucionāla vērtība raksturo cilvēku kā augstāko demokrātiskas tiesiskas valsts vērtību. Tā ir jāaizsargā gan attiecībās starp valsti un cilvēku, gan cilvēku savstarpējās attiecībās. Ik viens cilvēks ir visas valsts vērtība. Un demokrātiskā tiesiskā valstī gan likumdevējam, pieņemot tiesību normas, gan tiesību normu piemērotājam, tās piemērojot, ir jārespektē cilvēka cieņa. Tā par cilvēka cieņu sprieda Satversmes tiesa pērn. Ir svarīgi atzīmēt, ka Satversmes tiesa nav vienīgais konstitucionālais orgāns, kuram nācies izteikties par cilvēka cieņu. Šīs svinīgās sēdes godaviesis, valsts prezidents Egils Levits, ir rosinājis konstitucionālos orgānus, sabiedrību un katru Latvijas iedzīvotāju uz sarunu par solidaritāti. Uzdodot jautājumu, kas šodien Latvijai visvairāk nepieciešams, valsts prezidents ir atbildējis – solidaritāte un taisnīgums. Solidaritāte ir atslēga atsvešinātības mazināšanai sabiedrībā, solidāra un taisnīga sabiedrība piedāvā ik katram cilvēkam nodzīvot labu dzīvi. Tā stiprina piedrības sajūtu savai valstī. Valsts prezidenta redzējums sasaucas ar Satversmes tiesas pausto dažādās tiesā skatītās lietās, tostarp nodokļu lietās. Proti, 2017. Gadā, izskatot lietas par solidaritātes nodokļu ieviešanu, tiesa norādīja, ka atbilstoši Satversmes ievadam, ikvienam ir jārūpējis ne tikai par sevi un saviem tuviniekiem, bet arī par sabiedrības kopējo labumu. Tiesa atzīmē, ka ikviena nodokļa maksāšanas pienākuma izpilde ir solidaritātes principa izpausme. Nodokļa maksāšana ir veids, kādā persona uzņemas kopīgu atbildību par sabiedrības vajadzību apmierināšanu un Latvijas valsts uzturēšanu. Tiesa atgādināja, ka no sociāli atbildīgas valsts principa izriet valsts pienākums īstenot taisnību, solidāru, efektīvu un savlaicīgu nodokļu politiku sabiedrības labklājības nodrošināšanai. Tādējādi Satversmes tiesa ir konkretizējusi, kādu nodokļu politiku pieprasa Satversme. Ir norādījusi uz ikviena iedzīvotāja līdzdalības lomu, veidojot solidāru sabiedrību, citstarp par savām iespējām atbilstošiem nodokļu maksājumiem. Solidārā sabiedrībā vislabāk var tikt ievērota katra cilvēka cieņa. Sabiedrība valsts un tiesības balstās uz šīs sabiedrības vispār atzītām vērtībām, kuras organizēta sabiedrība parasti ietvertās pamatlikumā. Valsts varas dalīšanas princips, varas atzara dialogs vai jau pieminētā saulaicīgā, efektīvā un solidārā nodokļa politika nav pašmērķis. Tie ir svarīgi mehānismi, lai nonāktu pie tādiem valstiskiem lēmumiem, kas sekmē brīva Latvijas cilvēka cieņas respektēšanu. Vienkārši sakot, valsts ir mehānisms, šo valsti veidojošo cilvēku nepārtrauktas sevis pilnveides nodrošināšanai, lai tauta pastāvētu ilgtermiņā. Tiem, kam suverēns uzticējas atbildīgo uzdevumu īstenot valsts varu, tā jāīstenot tādējādi, lai tiktu stiprināta katra cilvēka brīvība un cieņa. Satversmes tiesa savā judikatūrā ir atzinusi, ka cilvēka cieņa un katra individa vērtība ir cilvēka tiesība būtība. Demokrātija un cilvēka cieņa ir savstarpēji atkarīgas un viena otru nostiprinošas vērtības.
pienācīgs taisnīguma principam atbilstošs un uz cilvēka cieņas aizsardzību vērsts pamatiesību ierobežojumu izvērtējums nozīmē, ka ir izsvērtas un līdzsvarotas iesaistīto personu intereses, uzlūkojot katru cilvēku kā augstāko vērtību demokrātiskā tiesiskā valstī. Valsts mērķis aizsargāt cilvēka cieņu ietver arī pienākumu nodrošināt personām vienlīdzīgas iespējas īstenot savas tiesības. Jau vispārējā cilvēktiesība deklarācija pirmajā pantā noteica visi cilvēki piedzimst brīvi un vienlīdzīgi cieņā un tiesībās. Vienlīdzīgās tiesības un vienlīdzīgas iespējas kā cilvēka cieņas aspekts aplūkots vairākās pērni skatītajās lietās. Lietās par izglītības ieguves valodas atversmes tiesa atzina, ka no vispārējās izglītības kvalitātes ir atkarīga personas spēja pastāvīgi funkcionēt valstī un sabiedrībā. Izglītība dod iespēju cilvēkam veidoties par brīvu personu, pilnveidot sevi, kā arī gūt pilnvērtīgai dzīvē nepieciešamās zināšanas un prasmes. Valstī ir pienākums izveidot ikvienam izglītojumam pieejamu izglītības sistēmu, kurā citstarp ir iespēja apgūt valsts valodu. Satversmes tiesa uzsvēra, ka tiesības uz izglītību raksturo vismaz trejāda daba, tostarp tās raksturo arī solidaritātes elements, kas attiecas uz noteiktām sabiedrības grupām un prasa gan valsts, gan sabiedrības tostarp pašu izglītojumu atbalstu noteiktas grupas izglītības tiesību īstenošanai. Turklāt tiesa secināja, ka tieši valsts valoda Latvijā ir demokrātisko sabiedrību vienojošs elements. Tiesa īpaši uzsvēra, ka valsts valodas apgūšana un mazākuma tautību tiesību īstenošana nav savstarpēji pretstatāma mērķi. Ja persona vispārējās izglītības procesā neapgūst valsts valodu pietiekamā līmenī, lai varētu to brīvi lietot, šai personai sniegto izglītību nevar uzskatīt par kvalitatīvu. Individam, kas prot valsts valodu, ir iespēja salīdzināt un kritiski izvērtēt iegūto informāciju un kvalitatīvi piedalīties publiskajā diskursā, kas ir neatņemama demokrātiskas sabiedrības sastāvdaļa. Tāpat tiesa akcentē vienu no Latvijas valsts mērķiem – stiprināt Eiropas Savienības valodu apguvi, lai nodrošinātu pēc iespējas pilnvērtīgu Latvijas iedzīvotāju piedalīšanos vienotas Eiropas nākotnes veidošanā. Citiem vārdiem, lai Latvijā dzīvotu iekšēji brīvi, radoši un uzņēmīgi cilvēki, modernas un pilnvērtīgas izglītības nodrošināšana ir šā brīža neatliekamais uzdevums. Tiesības uz izglītību tika analizētas arī lietā par ieslodzīto tiesībām, lietot personisko datoru ar īpašu doktora studijām nepieciešamo programmu. Satversmes tiesa atzina, ka tiesības turpināt studijas doktora studiju programmā attiecas arī uz ieslodzītajiem. Cik tālu tas ir savienojams ar sodu izciešanas mērķi un ieslodzījuma režīmu. Ierobežojumiem, kas paredzētu ieslodzījuma vietās, jābūt minimāliem un samērīgiem. Tiesa uzsvēra, ka izglītība ir viens no sociālās rehabilitācijas galvenajiem līdzekļiem. Tāpēc izglītības pieejamība ieslodzītajiem ir jo īpaši svarīga. Savukārt augstskolu profesūras lietā tiesa norādīja, ka izglītības nozīme valsts un sabiedrības attīstībā ir neatsverama, un ka izglītība ir atzīta par labāko ieguldījumu, kādu vien valsts var veikt. Augstākā izglītība un zinātne ir būtiska individa un visas sabiedrības, kultūras, ekonomikas un vides, ilgtspējīgas attīstības sastāvdaļa. Citā lietā satversmes tiesa vērtēja, vai tiesiskais regulējums, kas vīriešiem paredz atšķirīgu brīvības sodu izciešanas režīmu salīdzinājumā ar sievietēm, atbilst vienlīdzības principam. Tiesa vēlreiz norādīja, ka visi cilvēki piedzimst brīvi un vienlīdzīgi cieņā un tiesībās. Tāpēc valstī ir tiesības un dažkārt arī pienākums paredzēt īpašus pasākumus tādu personu grupu aizsardzībai attiecībā, uz kurām pastāv nevienlīdzība. Tomēr šādi pasākumi ir jāatceļ, tiklīdz sasniegts vienādas iespējas un līdztiesīga attieksme. Tiesa aicināja likumdevēju izvērtēt, cik atbilstoša satversmei ir Latvijā īstenotā sodu izciešanas politika. Minētais rāda, ka satversmes tiesa turpina konkretizēt cilvēka cieņas saturu, un to lietu ietvaros, kas nonāk līdz tiesai, vērtē, kā likumdevēja pieņemtie tiesisko attiecību regulējumi ir apzinājuši un izsvēruši dažādās iespējamās intereses, lai rastu pēc iespējas labāko risinājumu cilvēka cieņas aizsardzībai.
Šādu labāko iespējamo risinājumu nodrošina arī labas likumdošanas principa ievērošana likumdošanas procesā. Satversmes tiesai vairākās lietās bijis jāvērtē tas, vai Saeima, pieņemot apstrīdēto normu, ir rīkojusies atbilstoši labas likumdošanas principam. Jau 2016. un 17. Gadā pieņemtajos spriedumos Satversmes tiesa ieskicēja labas likumdošanas principa nozīmi likumdošanas procesā. Savukārt 2019. Gadā labas likumdošanas principa saturs tika tālāk konkretizēts, atklājot vairākus nozīmīgus tā aspektus. Saskaņā ar Satversmes ievadu valsts darbībai jābūt vērstai uz ilgspējīgu attīstību. Tādējādi likumdošanas procesam ir jābūt vērstam uz ilgspējīga tiesiskā regulējuma izstrāde. Līdz ar to tiesību normu jaunradē likumdevējam īpaši gadījumos, kad tiek ierobežotas pamattiesības, jābalstās, kur nepieciešams, plānotā tiesiskā regulējuma sociālās ietekmes izvērtējuma pētījumā un jāapsver šā tiesiskā regulējuma ieviešanai un izpildēji nepieciešamie pasākumi. Likumdevējam jāapsver nozaru speciālistu izteiktās riska prognozes. Satversmes tiesas minētās prasības, kas veido labas likumdošanas principu saturu, ir dažas no šīm prasībām, bet tās nav vienīgās labas likumdošanas principa konkretizācijas elementi. Šie elementi dod iespēju saprast, kāpēc likumdevējs noteicis konkrētu cilvēka pamatiesību ierobežojumu un kādu apsvērumu dēļ šāds ierobežojums demokrātiskā tiesiskā valstī ir pieļaujams. Labas likumdošanas principa ievērošanas sekmē to, ka cilvēki izprot valsts darbības procesu, un līdz ar to tiek sekmēta personu uzticēšanās valstī un tiesībām. Labas likumdošanas princips negarantē konkrētu vienai personai vai personu grupai vēlamu rezultātu. Tomēr tā ievērošana ikvienam dod pārliecību par to, ka attiecīgais jautājums ir demokrātiski apspriests, proti dažādi viedokļi ir pausti un analizēti, un labākais iespējamais līdzsvars starp dažādām konfliktējošām tiesībām un interesēm ir ticis meklēts. Tieši šāda likumdošanas procesa īstenošana arī novestu pie tā, ka tiktu noraidīts un atspēkots tiesiskai valstī pašos pamatos neatbilstoši, bet Latvijā vēl ar vienu bieži paustais viedoklis, ka likumdošana tiekot pielāgota konkrētam gadījumam un atsevišķu grupu interesēm. Dāmas un kungi! Demokrātiska tiesiska republika ir valsts iekārta, kas vienmēr raugās, kā aizsargāt katra individa tiesības, nodrošinot cilvēka cieņu un brīvību no vienas puses un nodrošinot visas sabiedrības kopējo labumu, meklējot labāko iespējamo risinājumu, kas vērstu tautas un valsts ilgtspēju no otras puses. Šādi risinājumi prasa katra atbildību un savstarpējo solidaritāti. Satversmei atbilstoša līdzsvara uzraudzība ir un būs Satversmes tiesas galvenais uzdevums. Tādēļ katra iedzīvotāja un valsts ilgtspējas interesēs ir nodrošināt arī tādu Satversmes tiesas darbību, regulējošo tiesisko ietvaru, kas garantē patiesu Satversmes tiesas neatkarību. To, ka labākie savas paaudzes juristi tiek apstiprināti par tiesas tiesnešiem, kā arī to, lai tiesai būtu pieejami tai nepieciešamie resursi, īstenojot konstitucionālās kontrolas funkciju pilnvērtīgi un atbilstoši laikmeta īpašajiem izaicinājumiem. Lai Latvija būtu tā vieta, kur tās cilvēki varētu vislabāk pilnveidoties un īstenot savas idejas, katram konstitucionālajam orgānam, tostarp Satversmes tiesai, ir jāmainās uz augšu. Jāsaprot, ka Satversmē noteiktā valsts konstitucionālā iekārta nav vispašmērķis, bet gan līdzeklis Latvijas cilvēka cieņas un brīvības nostiprināšanas un attīstības sekmēšanā. Es pateicu jūs par jūsu uzmanību. Un es aicinātu mūsu godu viesi, valsts prezidentu Egilu Levitu, ieņemt
vieta pie tribīnas. Levita kungs, lūdzu. Ļoti cienītā Satversmes tiesas priekšsēdētājas kundze, augsti godātie tiesneši, augsti godātie Latvijas konstitucionālo orgānu pārstāvji. Satversmes tiesa pērn aizsāka jaunu tradīciju, kas ir eiropiska, moderna un progresīvai juridiskai kultūrai atbilstoša tradīcija, tas ir iesākt juridisko gadu ar šāda veida svinīgu sanāksmi, kur piedalās visu konstitucionālo orgānu pārstāvi. Kādēļ konstitucionālo orgānu pārstāvi? Tādēļ, ka tie ir tie, kas tiešā veidā realizē Satversmi ikdienā. Tātad nevis tālāk esošas iestādes, bet tieši šie konstitucionālie orgāni. Un tādēļ es tiešām priecājos, ka šeit visi Satversmē nosauktie konstitucionālie orgāni ir arī pārstāvēti. Satversmes tiesas atskats uz aizvadīto gadu, kas ir jūsu rīcībā, ļauj labāk saskatīt gada aktualitātes, tiesiskajā sistēmā risināmos jautājumus un Satversmes tiesas jaunākās atziņas. Ļoti svarīgi tas, ka Satversmes tiesa savas darba aktualitātes skaidro citiem konstitucionāliem orgāniem un sabiedrībai, citiem konstitucionāliem orgāniem tādēļ, ka tiem šīs atziņas ir jāīsteno tālākajā praksē. Šīs atziņas nevar palikt spriedumā, nevar palikt izdrukātas sprieduma tekstā. Tās ir tās, kas pavada Saeimas, ministru kabinetu un citu konstitucionālu orgānu darbu visu laiku, kopš tā brīža, kad spriedums ir stājies spēkā. Un kā jau priekšsēdētājas kundze norādījusi, Satversmes tiesa ir aizvadījusi intensīvu darbu gadu ar vairākiem būtiskiem spriedumiem, kas ietekmēs mūsu sabiedrību un mūsu tiesiskās sistēmas attīstību. Es minētu divus virzienus, neminēšu atsevišķu spriedumus, bet ko nosauca jau arī priekšsēdētājas kundze. Tas ir viens izglītības jautājums, izglītības reformas jautājums, kas ir Satversmes tiesas ieskatā. Izglītības reforma ir vērsta uz solidaritātes nostiprināšanu sabiedrībā, getoizācijas samazināšanu mūsu sabiedrībā un mūsu sabiedrības vienotību ap latviešu valodu un latviešu kultūru, kuras un skolu uzdevums ir arī to dot tālāk skolniekiem šīs pamatvērtības. Vienlaicīgi pastāvot iespējai un konstitucionāli aizsargātai iespējai blakus tam arī mazākumtautībām attīstīt un veicināt un lietot savu valodu, attīstīt savu kultūru. Bet tas nevar būt alternatīva kopējai valodai, kas ir valsts valoda, nevar būt alternatīva kopējai kultūrai. Tas izriet no Satversmes tiesas spriedumiem. Tāpat tad šajos spriedumos Satversmes tiesa, kā saka, svēra un konstatēja par labu esam pašreizējos reformas plānus, ko valdība un Saeima ir akceptējusi, attiecībā uz otru aspektu, kas ir Satversmes tiesas spriedumos ļoti svarīgs, labas likumdošanas jautājums, tur Satversmes tiesa ir veseli virkni uzdevumu konstatējusi un konstatējusi daudz nepilnības. Un tieši šo nepilnību novēršana ir tagad valdības un Saeimas uzdevums. Kādā veidā to tās novērst, ir jau, kā sakot, ir zināmi arī zināmis plāni un domas. Viens no tiem ir valsts padomes jauna konstitucionāla orgāna ieviešana, jo to darbu neveic neviens, es uzsveru, neviens pašreizējā struktūrvienība, bet tas ir tālāku diskusiju jautājums. Tāpēc es gribētu uzsvērt, ka Satversmes tiesa ir 19. Gadā devusi būtiski ieguldījumu mūsu tiesiskās sistēmas uzlabošanā vai vismaz devus uzdevumu, kā to vajadzētu uzlabot, un arī konstatējusi, ka tas, ko valdība un Saeima ir darījusi, ir arī labi, runājot par izglītības reformu, labi un vajadzīgi.
Satversmes tiesa šajā laikā, beidzamos gados, tas nav tikai šis gads, ir arī nostiprinājusi savu lomu un savu prestižu Eiropas un starptautiskā līmenī, un tā ir jauna attīstība, es teiktu, beidzamos pāris gados, ko satversmes tiesa ir veikusi, jo tas ir saistīts pirmkārt ar satversmes tiesas darbību, bet otrkārt tas ir saistīts arī ar to, ka globalizācijas apstākļos arī tiesiskās sistēmas tuvojās viena otrai, un arī tiesību idejas ļoti ātri pārceļo no vienas valsts uz otru, no vienas tiesiskās sistēmas uz otru, un tādēļ tas automātiski rada šo nepieciešamību pēc ciešākas sadarbības konstitucionālā un, es teiktu, plašāk arī visu tiesu sadarbības jomā. Man jāsaka, ka satversmes tiesa šajā līmenī ir viena no aktīvākajām Eiropas tiesām, un es teiktu, tās mans personīgais novērojums, viena no divām pašām aktīvākajām. Tātad Latvijas satversmes tiesa un Vācijas konstitucionālā tiesa, kuras arī kopā ir viena, teiksim, būs tās, kuras lielā mērā arī šo pirmo Eiropas Savienības konstitucionālo tiesu konferences rīkos, un tā notiks tieši Rīgā. Tātad martā, ko jau priekšētais kundze teica, sadarbībā ar Eiropas Savienības tiesu. Tātad šī sadarbība Eiropas Savienības tiesa, Latvijas konstitucionālā tiesa un pārējās Eiropas Savienības tiesas, tā ir tā doma, jo savā laikā pirms šī amata es arī piedalījos šīs idejas veidošanā Eiropas Savienības tiesā, radīt vienu network, vienu tīklu starp Eiropas Savienības konstitucionālajām tiesām. Es gribētu pievērsties specifiski tiesiskuma jautājumiem Latvijā vai dažiem tiesiskuma jautājuma aspektiem. Ja mēs runājam par tiesiskumu Latvijā, mēs to šo vārdu lietojam ļoti daudz, bet apdomājot, mēs varam konstatēt, ka vārds tiesiskums nav tieši tulkojums citās valodās. Angļu valodā justice, franču justice un vācu valodā rechtlichkeit netiek tādā veidā lietots, kā mēs lietojam šo vārdu tiesiskums. Tas ir samēr interesants, tas vien, teiksim, latviešu juridiskās kultūras īpatnība. Ir tuvi jēdzieni, bet ne tieši tāds jēdziens. Tuvi jēdzieni ir, piemēram, jautājums par tiesisku valsti, kas arī ir lietots satversmes ievadā, bet tiesiska valsts atšķirībā, tur ir starpības ap tiesiskumu un tiesisku valsti. Es definētu tiesiskumu kā principu, ka visa publisko varu amatpersonas un institūcija rīcība, bet plus arī privātpersona rīcība atbilst tiesībām. Un šis ir atšķirība no, teiksim, kā mēs sakām vārdu justice vai justice franciski, kad ir runa tikai par publiskām personām, bet arī privātām personām, piemēram, ja es pērku avīzi Narvesen kioskā, tad šim darījumam ir jāatbilst tiesībām, tam ir jābūt tiesiskam. Savukārt, tuvs jēdziens ir tiesiska valsts, un tiesisku valsti, un tur ir tiešām tiešs tulkojums, vismaz vācu valodā, rechtsstāt, aptuveni tuvs tulkojums rule of law, kas nav tieši kas rechtsstāt un tiesiska valsts, kas nozīmē valsts iekārtu, kurā tiesiskums darbojas. Bet tiesiskums ir ideja, tiesiskums ir princips. Un šis princips attiecās uz visiem sabiedrības locekļiem, kuri darbojas vai dzīvo tādā sabiedrībā, kurā valda tiesiskuma ideja. Tiesiskums ir Latvijas konstitucionālās identitātes obligāts elements. Un jo Latvija ir tiesiska valsts, tātad valsts iekārta, kura nodrošina tiesiskuma īstenošanu, un kas nozīmē, ka visi tiesiskas valsts principi tiek īstenoti.
un par to gādā visi konstitucionāli orgāni, bet beidzamā instance par to gādā tieši Satversmes tiesa. Ja visi pārējie orgāni, konstitucionāli orgāni, neizdara savu darbu pareizi, tad beidzamā institūcija ir Satversmes tiesa, kuras uzdevums mūsu konstitucionāli iekārtā ir gādāt par to, lai tomēr beigās tiesiskums uzvarētu. Tiesiskumam ir tuva nozīme ar jēdzienu taisnīgums, bet tiesiskums vēl nav taisnīgums. Es redzu to tādā veidā, ka taisnīgums ir saturisks jautājums, vai kaut kas ir taisnīgi vai nav taisnīgi. Savukārt tiesiskums ir procedūra, procedurāls princips, kas nodrošina taisnīguma īstenošanu. Tātad, lai gan 100% tā procedūra un materiālo tiesību norma nav iespējams tāds 100% robežu novilkt, tomēr lielā mērā mēs varam teikt, ka tiesiskums ir tātad procedurāls princips, kas saka, ka visai cilvēka rīcībai no rīta līdz vakaram un atbilstoši arī visiem Latvijas iedzīvotājiem ir jādarbojas un jādzīvo tā, ka viņa rīcība saskan ar tiesībām, un tiesiska valsts ir konstitucionāla iekārta, kas nodrošina, ka tiešām šī rīcība saskan. Ja nesaskan, tad ir zināmas konsekvences. Ir jābūt zināmām konsekvencēm. Un ja šīs konsekvences nav, tad tas ir atkal tiesiskas valsts trūkums, kas ir jānovērš. Tad ir tiesiskums, taisnīgums un tiesiska valsts veido kompleksu, un šis kompleks kopā ir Satversmes neaizskaramā kodola sastāvdaļa. Es teiktu, pat centrālais vai viens no centrālajiem neaizskaramā kodola elementiem. Tas nozīmē to, ka šo elementu nav tiesīgs aizskart Satversmes ietvaros neviens konstitucionāls orgāns. Protams, ne Saeima, protams, ne ministru kabinets, ne arī tiesa, lemjot, teiksim, konkrētas lietas visi instances tiesas, bet arī pilsoņu kopums nav tiesīgs, kamēr darbojas Satversme, šo neaizskaramā kodola elementu svītrot vai modificēt tā, ka vienā jomā šis kompleks nedarbojas. Tādēļ tiesiskums raksturo mūsu sabiedrību, un kuru ir būtiska taisnīguma nodrošināšana un tiesības kā taisnīguma sasniegšanas veids. Visi trīs vārdi līdzīgi, pēc, teiksim, semantiska līdzīgi, taču tie nav identiski, un tiem ir katrs savs saturs tādā veidā, ka tie veido vienu kompleksu sistēmu. Kompleksu sistēmu, kas raksturo mūsu sabiedrību. Taču tiesiska valsts nav tikai konstitucionāla deklarācija vai lozungs. Tiesiskas valsts principam ir jābūt īstenotam, tas ir tiesiskas valsts uzdevums, bet to nevar īstenot tikai ar tiesu un tikai ar konstitucionālu orgānu un viņiem padoto iestāžu palīdzību. Šīm kompleksam, un tas ir mūsu Satversmē noteiktā viena no pamatvērtībām, ir jābūt internalizētai sabiedrībā. Katram cilvēkam automātiski vajadzētu domāt tādā veidā, es rīkojos tiesiski. Un nav viņam, teiksim, jābūt juristam, lai to katreiz konstatētu, bet katrā ziņā šai apziņai jābūt. Un tādēļ šī apziņa, redziet, tāpat kā daudz, nu, vispār vērtības, kā tādas, tās neiedzimst. Zīdainis vienas dienas vecumā, viņam nav nekāda šāda veida apziņa. Tas nozīmē, ka ir sabiedrības uzdevums šo apziņu ieaudzināt, šo apziņu veidot tādā veidā, tad, kad viņš kļūst pilngadīgs, vismaz tad šī apziņa jau ir un tā darbojas automātiski. Un tas ir arī starp citu viens no izglītības sistēmas uzdevumiem šo apziņu veidot. Šī apziņa nav tikai mācāma, teiksim, mācību grāmatās, parasti apziņa veidojās kompleksi jaunam cilvēkam, redzot praksi, ko viņš saskatā uz ielas vai savā ģimenē vai skolā, un, protams, arī, kā viņš mācās
ko viņš iemācās apzināti. Tā kā es teiktu, ka no tā, ko teica arī Satversmes tiesas priekšsēdētāja par izglītības reformu, tur, protams, ir arī jautājums par to, ka izglītības pieder arī šādas tiesiskas apziņas apzināta sabiedrībai un valstī apzināta ieaudzināšana jaunajā paudzē, lai visa sabiedrība attiecīgi funkcionētu. Liberālais filozofs Popers 1942. Gadā sarakstīja tādu samērā ietekmīgu grāmatu, kas saucās Demokrātija un tās ienaidnieki. Viņš to rakstīja emigrācijā Jaunzēlandē, kamēr Eiropā notika karš, un viņš runāja par atklāto sabiedrību, par demokrātiju. Starp citu, viņa izpratnē, tas viņš bija demokrātijas minimālists, un viņš teica, ka demokrātijas lielākā priekšrocība, salīdzinot ar visām citām valsts iekārtām, ir tā, ka pilsoņiem ir iespēja nomainīt valdību. Jo, ja viņi nav apmierināta valdība, tad šeit, lūk, ir viens mehānisms, tad mēs nomainām. Bet viņš teica, ka mēs nevaram panākt demokrātiskā ceļā labu valdību. Mēs varam tikai nomainīt sliktu valdību. Un pēc kāda laika pilsoņu ieskatā, ja kura valdība paliek slikta, un viņš to nomaina. Tas nozīmē, demokrātija funkcionē. Es gribētu šo uzstādījumu demokrātiju un tās ienaidnieki arī pārnest uz tiesiskumu un tās ienaidnieki. Kas ir tiesiskuma ienaidnieki? Un es tādus saredzu četrus ienaidniekus. Tātad viens ienaidnieks ir tiesību nihilisms. Tātad tā ir tāda sistēma, tāda sabiedrība, kura darbojas, ikdienā darbojas, cilvēks strādā no rīta ceļās augšanu iet gulēt, bet savā ikdienas rīcībā nedz institūcijas, nedz sabiedrība neņem vērā tiesības. Tātad tas ir tiesību nihilisms. Šādā sabiedrībā, protams, darbojas citi mehānismi, kā tiek pieņemti lēmumi, jo lēmumi tiek pieņemti jebkurā sabiedrībā. Tiesības savukārt tādā veidā, kā to mēs pazīstam rietumu sabiedrībā, tiek pieņemt demokrātiskās procedūras ceļā un vairāk vai mazāk atbilst sabiedrības un sabiedrības vairākuma interesēm. Savukārt tur, ko darbojas tiesību nihilisms, tādā gadījumā darbojas būtībā spēcīgā princips. Un ja mēs paskatāmies vēsturē, tā tiesiska valsts un tiesiskums ir ļoti jaunas parādības vēsturē. Es teiktu, kopš kādiem 150-200 gadiem. Un ja mēs paskatāmies kaut vai mūsu Livonijas vēsturi, nu pat ir iznākusi jauna grāmata par Livonijas vēsturi, un tur mēs redzam, tur nekāds tiesiskums īsti nav. Tur, kurš savāc lielāku karaspēku un kurš uzmetās par nodokļu iekasētāju, tas arī valda. Tas ir tiesību nihilisms, ko šodien mēs tā saucam tiesību nihilisms. Tad es teiktu, tas būtu viens ienaidnieks, bet es teiktu, Latvijā šodien tam ir jau diezgan maza nozīme. Kaut gan 90. Gados tiesību nihilisms bija ļoti izplatīts, saistīts ar to, ko socioloģijā mēs apzīmējam par anomiju. Tas nozīmē, ka normas īsti nedarbojas. Bet tiesību nihilisms. Tad ir nākamais ienaidnieks tiesiskumam. Tā ir tiesību formāla piemērošana. Un šeit mēs joprojām īsti neesam ļoti stingri attālinājušies no tās tiesību sistēmas, kas mums bija uzspiesta okupācijas periodā. Es teiktu, šeit mēs joprojām zināmā veidā esam pārejas periodā. Gan es teiktu, pārejas periods iet uz beigām un ir sevišķi pateicoties Satversmes tiesas judikatūrai, jo Satversmes tiesa ir parādījusi, kā tiesības tiek piemērotas pēc būtības un nevis pēc tikai izlasot, teiksim, attiecīgo tiesību normu vai likumu izlasot, pat nevis normu, jo normas ir arī nerakstītās normas. Šeit ir vēl, kā sakot, daudz ko darīt attiecībā uz tiesību normu
tātad formālu piemērošanu. Mēs redzam ļoti labus piemērus, kur tā tas notiek, un visi zina, tas ir nepareizi. Bet attiecīga amatpersona saka, nu es esmu likumu izpildījis. Tā tas nevar būt, dārgie kolēģi, tiesiskā valstī un valstī, kur valda tiesiskums. Tā tas nevar būt. Un tas nozīmē, ka šeit mums būtu vēl jāpiestrādā pie jautājuma par tiesību formālu piemērošanu. Tiesību formālu piemērošanu ir viens no tiesiskuma ienaidniekiem. Tad ir vēl citi divi ienaidnieki, ko es arī gribētu minēt. Nākamais tiesību ienaidnieks ir tiesību apiešana. Tas nenozīmē tiesību norma formāla piemērošana, bet tiesību apiešana kā viena īpaša metode nepiemērot konkrētā gadījumā tiesības vispār vai tā, kā tas ir vajadzīgs. Piemērot, ja mēs piemērotu tiesības pēc būtības. Tas atšķirās no jautājuma par tiesību normu formālas piemērošanas, bet tiesību apiešana, starp citu, ir arī civillikumā zināma lieta un tiesību likumā, tātad civillikumā, bet arī visos faktiski man zināmos citu valsts civillikumās ir noteikts tiesību apiešana, neskaitās tiesību apiešana, vai teiksim, darījums, kas ir veikts, lai apietu tiesības, nav spēkā. Bet, nu, ir atkal jāprot tiesām piemērot šī norma, kas ir arī mūsu civillikumā, lai nepieļautu tiesību apiešanu. Un tad ir vēl viens beidzamais no manis minētajiem tiesiskuma ienaidniekiem. Tā ir tiesību ļaunprātīga izmantošana. Tiesību ļaunprātīga izmantošana ir tas, ka cilvēks atsaucās uz savām tiesībām, bet ļaunā nolūkā. Un šeit man jāsaka, Eiropas Savienības judikatūrā ir diezgan plaša judikatūra, kas nozīmē, kas nepieļauj šāda veida tiesību ļaunprātīgu izmantošanu. Es īsti nezinu, cik tālu ir mūsu tiesu sistēma šajā cīņā ar vienu no tiesiskuma ienaidniekiem, bet ja formāli, teiksim tā, katrs nāk vai kāds cilvēks nāk ar norādi. Šīs ir manas tiesības, bet tiesnesis konstatē, jūs izmantojat šo tiesību ļaunprātīgā nolūkā, kaut gan tā jums principā pienāks. Tādā gadījumā šī tiesība nedrīkst tikt izmantot. Un šis ir, man liekas, vēl samērā jauns aspekts, ko mūsu tiesa sistēma vēl nav īsti apsvērusi. Tas izriet arī no civillikuma pirmā panta, tātad tiesiskie darījumi un ir jāveic labā ticībā, tas ieskaita, protams, labā ticībā, tas nozīmē nevis ļaunprātīgi. Piemēram, citos civillikumos tas ir arī noteikts specifiski, piemēram, Šveices civillikuma otrais pants ir noteikts, tā kā es teicu, tiesību ļaunprātīga izmantošana nav pieļaujama. Viss. Un es teiktu, ka šie četri ienaidnieki joprojām ir Latvijā dzīvi, daži vairāk, daži mazāk dzīvi, un ir aicināti visi amatpersonas, ne tikai tiesas, bet arī citu konstitucionālo orgānu pārstāvji, kuri ikdienā īsteno tiesības cīnīties ar šiem tiesiskuma ienaidniekiem. Un kur ir problēma? Problēma daļai tā, ka viena daļa no atbildīgajām amatpersonām nemaz neatpazīst šos tiesiskuma ienaidniekus. Un šeit ir droši vien arī, zināms, izglītības darbs Satversmes tiesai, gan savos spriedumos, ko tā ir iezīmējusi, gan arī, tiksim, ar citu veidu, nu, tiksim, problematizēšanu panāk to, lai tiesiskums tomēr, teiksim, tiktu 100% īstenots mūsu valstī. Tiesiskums tādā veidā, kā mēs latvieši šo vārdu
šo vārdu lietojam, šo jēdzienu lietojam, kas ir specifisks Latvijai, bet citos jēdzienos ietverts citās valstīs. Tas nav tā, ka mēs gribam kaut ko vairāk. Es labprāt gribētu kaut ko vairāk nekā citur. Bet mums nekas nevajag gribēt vairāk. Mums vajag gribēt tieši to pašu, vismaz to pašu, kas ir citās Eiropas valstīs ar citiem juridiskiem jēdzieniem īstenots tiesiskums. Kolēģi, es gribētu nobeigumā vēl vienu jautājumu minēt. Tas ir jautājums par satversmes tiesas nolēmumu īstenošanu. Jo es teicu, ka satversmes tiesa ir, to es neteicu, bet es tagad saku, ir vadošais konstitucionāls orgāns tiesiskuma īstenošanā mūsu valstī. Un satversmes tiesa strādā ar savu instrumentu, tas ir nolēmums, spriedums. Līdzīgi to dara arī augstākā tiesa un pārējās tiesas, bet nu, satversmes tiesai ir īpaša loma. Un satversmes tiesa arī šo savu uzdevumu ļoti apzināti un disciplinēti katru reizi pielieto. Tātad nodrošināt tiesiskumu. Un satversmes tiesas spriedumos ir arī bieži minēti uzdevumi citiem konstitucionāliem orgāniem. Es gan šķiet, ka līdz šim neviens uzdevums nav dots valsts prezidentam. Ir? Būs? Tātad valsts prezidentam līdz šim nav dots neviens uzdevums, bet ir noteikti uzdevumi, kas ir normāli, jo mums ir mūsu politiskā vārī koncentrēta Saeimā un ministru kabinetām un Saeimā ir doti uzdevumi. Doti uzdevumi, lai nodrošinātu to, ka tiesiskums tiek īstenots. Un šeit mums ir, zināms, vājums, gap, es teiktu angliski, ja, tātad, ka nav tāda īsta mehānisma, kā panākt to, kā šies uzdevumi tiktu izpildīti. Nu, teorētiski iespējams vēlreiz griezties satversmes tiesā. Tas ļoti nērts mehānisms un nevienmēr arī tas varētu novest pie rezultāta. Eiropas Savienības tiesā šāds mehānisms ir. Tas ir tā saucamais sekundārais process. Piemēram, Eiropas Savienības tiesa ir noteikusi kaut ko. Ļoti, ļoti retos gadījumos Eiropas Savienības tiesas spriedumi netiek pildīti. Un šajā gadījumā tātad komisija nāk otrreiz tātad uz Eiropas Savienības tiesu sūdzēties par to, ka pirmais spriedums netiek izpildīts. Šādi gadījumi tiešām ir ļoti maz, jo valsts ir likuma, tātad tiesība paklausīgas, bet ir interesants mehānisms, kas ir Eiropas Savienības tiesā. Tur ir mehānisms, ka ja otrreiz tiek tiešām tiesa konstatē, ka šis uzdevums vai šis spriedums netiek izpildīts, tādā gadījumā tiek ieslēgts pulkstenis. Ar nākamo dienu pēc tiesību, pēc otrā sprieduma spēkā stāšanās, valstī sāk krāties soda nauda, un šī soda nauda tiek aprēķināta pēc zināmas formulas, ņemot vērā iedzīvotāju skaitu, ņemot vērā iekšzemes koproduktu un ņemot vērā pārkāpumu smagumu. Un tad ļoti ātri, tad faktiski arī šis jautājums tiek atrisināts. Jo parastā argumentācija šī, kāpēc nav izpildīts, jo tas ir samērā skaidrs, parasti par to strīds nav. Bet argumentācija ir tāda, bet mūsu parlamentā ilgas diskusijas un pie citi jautājumi, un mēs nespējam laicīgi to izdarīt. Un šajā gadījumā pēc šī otrā sprieduma, kad katru dienu jāsāk maksāt, teiksim, 100 000 eiras, tādā gadījumā ļoti ātri šie likumi tiek pieņemti. Es nedomāju, ka tas Latvijā tieši tāda varbūt ir vajadzīgs, bet es teiktu, ka tas ir viens inspirācijas avots mehānismam, kādā veidā var panākt šo uzdevumu izpildi. Varbūt, kad ir tā, ka to nav vajadzīga šī pātaga tagad ielikt likumā, to mēs nevaram bez likuma. Bet katrā ziņā tas ir viens aicinājums, kas ir pie modernas juridiskas kultūras pieder, vispirms brīdināt ar pirkstu pakratīt un teikt, ja šis jautājums nebūs atrisināts, tad gadījumā mēs pieņemsim likumu. Un to parasti dara
likumdevējs, teiksim, ja jautājums netiek atrisināts ārpus likuma, tādā gadījumā tiek pieņemts šis likums. Nu, es nezinu, vai tas būtu vajadzīgs, bet katrā ziņā uz šo problēmu es gribēju šeit ņemot vērā šo gadījumu norādīt un tad padomāt, vai tiešām mums vajadzētu likumā šāda veida instrumenti iestrādāt, lai nodrošinātu tiesiskumu. Dāmas un kungi, paldies par šo izdevību. Pateikt dažas domas par satversmes tiesas darbību un par tiesiskumu valstī, norādot uz tiesiskuma idejas būtību, saistību ar citiem līdzīgiem jēdzieniem, kā tiesiska valsts un taisnīgums. Ir vēl citi, kas arī tuvu ir likuma vara, likumība, bet tiem ir katram sava nozīme. Bet visi šie veido vienu kopēju kompleksu zem jēdziena tiesiskums. Un es teiktu tā, 30 gadus pēc neatkarības atjaunošanas, mēs 100% esam tiesiska valsts. 100%. Un šodien es neteiktu, ka mēs neesam tiesiska valsts. Ja mēs nebūtu tiesiska valsts, tad mēs nevarētu darboties Eiropas Savienībā. Tā kā mēs esam, ja kāds tagad saka, mēs neesam tiesiska valsts. Bet mums ir, kā jebkurai valstī, ne tikai Latvijai, ir zināmi trūkumi, un šie trūkumi ir galīgi normāli jebkurai sistēmai, jebkurai tiesību sistēmai, jebkurai valsts sistēmai, jebkurai politiskai sistēmai. Nav sistēma bez trūkumiem. Un tādēļ ir šo trūkumu novēršanas mehānismi, un jo labāk darbo šo trūkumu novēršanas mehānismi, jo šie trūkumi tiek mazāk, ir mazāk īstenojis. Un tas nozīmē, ka valsts tiesiskuma, teiksim, kvalitātes var tikt novērtēt arī attiecībā uz to, kā darbojas šī korektūras mehānismi, kuri tiesa un satversmes tiesa un dažādas citas institūcijas piedalās. Un šeit mums jāsaka, šeit ir patiešām, mums šie korektūras mehānismi vēl nav tik spēcīgi, kā vajadzētu būt, un līdz ar to kļūdu procents mums ir augstāks, nekā vajadzētu būt. Nevis, es neteiktu arī, kad Eiropas Savienības salīdzinājumā mums ir, mēs esam viss sliktākā. Noteikti nē, ir dažādi rādītāji, kas norāda uz to, ka mēs esam apmēram pa vidu. Un augstākās tiesas priekšētājs zina šo statistiku, kur katru gadu Eiropas Savienība izvērtē 28 valstu tiesību sistēmas. Un mēs esam apmēram pa vidu, kas, protams, ir ļoti, ļoti labi. Bet tā kā mūsu, teiksim, mēķi ir lielāki par to, nekā mēs esam šodien, tas nozīmē, ka mums vajadzētu izvirzīt šo mēķi, uzlabot arī šo sistēmu. Es nosaucu šeit šos četrus tiesiskumu ienaidniekus. Es speciāli lietoju vārdu ienaidnieku, lai uzsvērtu šo momentu, jo ir cilvēki, ir amatpersonas, kuras neatpazīst šos ienaidniekus. Tātad tie ir tiesību nihilisms, kurš šodien nav pārāk izplatīts vairs. Tas ir viens ienaidnieks, kurš jau ir iebēdis mežā. Tad ir tiesību formāla piemērošana. Šeit ir problēma. Kolēģi, šeit ir problēma. Tā kā es lūdzu pievērst uzmanību, tas tiešām ir. Tad ir tiesību apiešana. Primāri šeit ir runa nevis par institūcijām, bet par privātu personām, bet institūcijas, kuras iekrīt un pieļauj. To. Tā ir problēma. Un par tiesību ļaunprātīgu izmantošanu šeit arī primāri ir runa par privātpersonām, bet šīs privātpersonas izmanto institūcijas tiesu varu savu ļaunprātīgo nolūku īstenošanā. Respektīvi, būtībā padarot institūcijas un tiesu varu par saviem līdzzinātājiem vai teiksim, līdz atbildīgajiem. Tā kā es domāju, ka šeit vajadzētu šajā gadā vai tuvākā laikā runāt tieši par šiem tiesiskuma deficītiem. Labi, kolēģi, liels paldies jums par iespēju šeit dalīties ar jums savās pārdomās par šo jautājumu. Es novēlu satversmes tiesai tātad veiksmīgu gadu turpināt iesākto un veiksmīgi tādā ziņā, ka jūsu tiesiskās atziņas ies, kā sakot, vēl tālāk, jo mēs neko nevaram apstāties,
un arī tās tiktu īstenotas pēc tam ar citu konstitucionālo orgānu palīdzību. Lielas paldies!